Esam iekšā bēdīgi slavenajā jaunajā Stradiņa slimnīcas korpusā un varam gan dzirdēt, gan redzēt, ka pilnībā atsākušies būvniecības darbi un tie rit pilnā sparā. Piemēram, šajā telpā pašlaik notiek grīdu betonēšanas darbi. Pagaidu padome un pagaidu valde Stradiņa slimnīcā strādā kopš oktobra beigām, tātad divus mēnešus. To laikā padome vērsusies tiesību aizsardzības iestādēs lūdzot izvērtēt atbildību par zaudētajiem Eiropas Savienības fondu miljoniem. Vēl esot no pagrabiem izsūknēts ūdens, fasādes gandrīz samontētas, veikti vēl citi darbi, kas ļauj procesu uz priekšu virzīt raitāk. Stiprinam gan būvizrādzības, gan būvprojektu vadības komandu. Arī nedaudz esam mainījuši tikšanās formātu, lai pie galda sēst uzreiz visas iesaistītās puses, gan pasūtītais būvnieks, tāpat arī būvizrauks. Kādas ir tās projekts šobrīdējās prognozes? Pozitīvi vērtējot, teiksim, optimistiskais scenārijs ir nākamā gada beigas. Bet jāpabeidz bija šogad un faktiski jāievācas jaunajās telpās nākamgad martā. Šonedēļ izskanēja, ka Stradiņa slimnīca nepagūs apgūt Eiropas Savienības fondu naudu un būvniecības kavēšanās dēļ zaudēs 23 miljonus eiro. Kā pagaidu padomei un pagaidu valdei veicas ar darbiem, šodien ieradās apskatīt arī veselības un finanšu ministri. Es šeit biju apmēram 2 mēneši atpakaļ un salīdzinot vispār vizuāli, ko es redzu šodien, ko es redzēju iepriekšējā vizīte, ir daudz lietas tik izdarītas. Būvniecības kompānija patreiz ir gatavi turpināt strādāt, tikpat aktīvi kā šobrīd. Un tomēr šī ir jautājums ir jāskatās gan no tehniskās puses, gan juridiskās puses, kā mēs varam līgumu pagarināt. Esošā līguma termiņš beigsies 1. Martā. Kas notiks līdz ar Eiropas Savienības fondu naudas zaudēšanu un cik daudz vajadzēs, lai slimnīcas korpusu pabeigtu, šie ir jautājumi, uz kuriem atbildes finanšu ministrs sola pēc nedēļas. Visticamāk, ka mēs zaudēsim, mēs jau precizēsim, bet tie varētu būt apmēram 23 vai 40 miljonu eiro, tas vēl tiks precizēts. Savukārt, tas ir attiecībā pret šo projektu. Savukārt, nacionālā līmenī mēs skatāmies, kādā veidā mēs varam pārgrupēt Eiropas fonda atlikumus mums, kādu iespēju mums dod komisija, tā kā pie tā mēs finanšu ministrijā strādājam. Zaudējumus aplēst un lemt par tālāko rīcību plāno līdz nākamajai piekdienai. Atgādināšu, ka pārbaudi par slimnīcas būvniecību sākus arī prokuratūra, bet pārbaude vēl nav noslēgusies, ir pieprasīti papildu dokumenti. Vita Anstrati, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.